Es esmu patiešām noilgojies pēc tikšanās ar jums, un tieši tāpēc šajā rudenī es došos savā lielajā koncertūrē pa Latviju ar nosaukumu Es domāšu par tevi. Baltijā populārākā latviešu dziedātāja un TV3 šovu vadītāja Laura Reinika iemīļotākās dziesmas un autogrāfi uz jaunās dziesmu izlases un nošu grāmatas. Iebrauc virši A un baudi koncertus par brīvu. Laiks labiem darbiem, laiks pārmaiņām!